Tā, ko sagaidīt 7., 8., 9., 10., 11. un 12. klasē otrajā semestrī? Tādā 7. klasē jūs izgājuši cauri šīm tēmām, un tad nākamajā klasē jums sagaida vēl 2 palielas tēmas par 3 stūriem, un pēc tam vispār vienādojumiem un nevienādībām. Kā mēs varam veikt darbības ar burtiem, kā mēs varam atrisināt vienādojumus, kā mēs varam atrisināt nevienādības un visu ap to. 8. klasē jūs izgājuši cauri šīm 4 tēmām, līdz ar to otrajā semestrī jums būs viss par 4 stūriem, kas ir paralelograms, kas ir rombs, kas ir taisns stūris, kas ir kvadrāts, kā viņam var aprēķināt laukumus, perimetrus un tā tālāk. Tad ir funkcijas, kas ir visas darbības ar burtiem, tikai vēl sarežģītāk. Un tad noslēgumā mums ir jāuz par funkcijām. Pašās beigās viena no svarīgākajām sakarībām, kas eksistē ģeometrijā, kas ir Pitagora teorēma. Ka taisnība 3 stūrī, katrs kvadrātu summa ir vienāda ar hipotenūzas kvadrātu. 9. klasē jūs izgājāt cauri šīm tēmām, tāpēc 2. semestrī jūs iemācīties saīsinātās reizināšanas formulas, kā var darīt visādus šorkatus ar burtiem, kā rēķināt vienādojumu sistēmas, jeb vienādojumus ar vairākiem mainīgajiem, kas saslēgti kopā ar sistēmas zīmi. Tālāk ir virknes, kas ir virkne, kas ir aritmētiskā progresija. Un pēdējais, kas notiek, ja mēs riņķī ievelkam 3 stūri kvadrātu vai apvelkam riņķim 3 stūri kvadrātu, 4 stūri vai visādas figūras. 10. klasē jums ir šīs 4 tēmas, šīs 2 jūs esat izņēmuši. Tas nozīmē, 2. semestrī jums būs kombinatorika un varbūtība. Vienas no svarīgākajām lietām, kas var noderēt dzīvē, ir kā aprēķināt varbūtību, ka kaut kas notiks un cik veidos vispār to var izdarīt. Un otrs ir statistika, kas ir vēl viena reālajā dzīvē ļoti nepieciešama tēma, kas ir vidējais aritmētiskais, kas ir moda, kas ir mediāna, kas ir standarta novirzes, kas ir dispersija, kas ir grafiki un tā tālāk. 11. klasē jums ir šīs 4 tēmas, šīs 2 jūs esat izņēmuši, jo jums būs šīs tāda visa ap trigonometriju. Ja atcerieties sīnusu, kosīnusu, kas bija 9. klasē, tad tagad tas būs viss daudz dziļāk, ja jums parādīsies vienības riņķis, jums parādīsies visas formulas un kā jūs varēsiet reāli risināt vienādojumus un dažādas darbības ar šīm trigonometriskajām izteiksmēm, kas ir sīnus, kosinus un arī tangens. 12. klasē jums šīs 4 tēmas, šīs 2 jūs izņēmuši, līdz ar to jums būs šīs 2 tēmas. Tā taisnas plaknes telpā pārējiem uz 3D vidi, kā var novietoties taisnas, papildus jaunas figūras, būtībā šīs abas tēmas kopā. Ja šeit ir vairāk taišu novietojums un kantainās figūras, tad 12. ir rotācijas figūras kā cilindrs, konus, lode. Nu, ko 2. semestris solās būt interesants. Novēlu jums visiem veiksmi un labas atzīmes 2. semestrī.